čaviņi pēc ilgiem laikiem, tas esmu es. Bet nu ko, nekas jau baigi jauns šajā pasaulē nav radies, tāpēc radīsim drusciņu kaut ko, un tas ir, kā jūs domājat, salāti, jo galā te ir daudz zaļumu. Nu tā, nekas briesmīgi jauns nebūs, bet nu tomēr, maķenīti pa bišķīšanu. Nu, kā vienmēr, tomāti ir kļuvuši labāki, gurķis ļoti ilgi nostāvējis leduskapī, tāds jau bišķiņš šitāds. Un būs vēl viskas. Nu, izsakot, es sāku gatavot, un tad jau kaut kā nebūtu. Lielās pārmaiņas ir tādas, ka beidzot ir atnākusi mana aparatūra, kuru tad šodien es arī uzstādīju. Šodien tas ir tā kā ir laikam sestdiena šodien. Sestdiena, redz, viņiem ir tā kā iespējamā darba diena. Piekdienā strādāt nevajag nemaz, piekdienā ir lūkšana diena. Tad nestrādā nemaz. Bet sestdienā tas ir diezgan normāli, kā var strādāt. Nu, tad mēs šodien bijām ar tādu arābu kolēģi, uzstādījām drusku aparatūru, un rītā brauksim turpināt. Man zvanīja no Arābu Emirātiem viens džeks šodien, un teica, ka es nevienam neko nemācot. Tā es viņam izstāstīju, ka man te nav ko mācīt, jo nav nemaz aparatūras. Un pārnāca mājās, apēda apelsīnu, un un gāja skriet, jo galā, taču jārūpējās par veselību. Ar veselību tā, par cik bija 4 naktis jāstrādā pēc kārtas, tad veselība vai nekādas vainas, bet baigi izsit no ritmu lokā. Un tad šorīt es piecēlos jau normālā laikā, šovakar es centīšos aiziet gulēt normālā laikā, un no rītdienas atkal uzsākt normālu, regulāru dzīvi. Tāds ir tas plāniņš. Nu, tomāts tikmēr, kamēr starp ļurks, tikmēr tomāts jau būs sagriezts. Baigi rūpīgi es viņu negriežu. Tā, tomāts aiziet. Tas ir kārtībā. Tagad ķeramies pie gurķa. Gurķis sagriezts. Tagad ir šito zāli, to jūs jau visi pazīstat, paostiet. Ja, kinza, ja kā viņi tur sauc, koriandrs, ir kaut kā tā. Tas ir bijis. Nav nekas jauns. Aizmirsu, ka man taču ir pupiņas jāpēd, šitās pēdējās pupiņas. Viņas man te kādu nedēļu jau stāv. Neko smažo pēc pupiņām, nav vairs tik varbūt kraukšķīgas kā bija, bet nekāda vaina glabājās labi. Tas, man liekas, izbēršu viss, vajag daudz beigās būt, bet nekā jau bija. Tā, ar pupiņām ir. Tagad zaļums virsū. Un nu ir nākošie zaļumi. Šitādi zaļumi, kas te kaut kādi diegi klāt. Šitādi zaļumi, nu es nezinu, ko jūs tur no viņiem varat saprast, kas viņi tādi ir. Tādas lapņiņas kaut kādas dīvēnas. Nav ne Pētersils, nekas, nu es tādas neesmu redzējis. Kā viņš saucās, es nezinu, es varu pagaršot un izstāstīt. Nezinu, man kaut kā, ja tie kāti bija garšīgi, kaut kas bija garšīgi. Jā, un tie kāti ir tādi viegli skābeni, tās lapas, es nezinu, vai no stāvēšanas, tās man vienmēr stāv kā 3 dienas vismaz. Es tagad sapratu, kas šitam te ir labs. Šitam te, kas viņam ir pa smaržu. Nu, mīlīši. Kolosāli. Tā, tas var būt sagriezts. Kas tad vēl? Ui, man tā šķīvī neiet iekšā. Bet nu tā jau vēl nav bijis, ka nevarētu samaisīt, vai nevarētu. Ir vēl viens lielāks šķīvis, bet nu, tad, ja to es sataisīšu, es pārsprākšu ēdot. Nu, un tad, nu, tagad ir dienas moments. Dienas moments ir tāds, te mums ir trauciņš ar sieru. Attaisim trauciņu, paostam, nekā īpaši. Bet skatieties, kāds tas siers ir.
viņš ir ar tādu, tā kā tāds diegs satīts. Šitāds te riņķi apkārt. Un iekšpusē tur viņam ir kaut kas stingrāks. Tā kā es īsti labi, te ir tāds kaut kas cietāks. Tā kā es īsti labi nesaprotu, kā viņš īsti lāgā tur ir taisīts. Bet, man ļoti iepatikās viņš. Viņš bija, man liekas, kaut kāds Lībijas vai kaut kāds tāds sirs. Ko es ar viņu daru? Es viņu vienkārši ņemu un griežu. Es jau viņu ēdu jau vairākas reizes. Es vienkārši ņemu viņu griežu, un tad viņš sadrūk tādās stērbelēs. Tādās, tā kā, kad, nezinu, dzīves kamolu sagrieztu vai kaut ko tādu. Viņš sagriežās tādos diegājumos gabalos. Un ir diezgan sāļš. Tā kā sāli man te nav nācies lietot vispār. Vienmēr ir kaut kas, ar ko var pasāvīt visu to padarīšanu. Lai nepapstrāktu, man liekas, pietiks. Tas siers nebija nekāds super dārgais vai kaut kāds tāds. Tur nekas tāds sevišķi tāds, kad varētu teikt, ka man baigā lieta. Nebija varbūt dārgāk bišķi pa pārējiem, bet man viņš vienkārši interesē. Redz, ka sagriež, tad viņš šitāds iznāk. Šitādās, tādās, ne? Tādās. Tur tas ir tas vidus, redz, tādas ņarbiņas sanāk, tādas foršas. Primā. Tāds man patīk. Tas tagad jādabū virsū ar tiem salātiem. Kaut kā šitā. Un ilgu gabalis satīt. Tas lielais arī ir satīts, viņš vienkārši ir sablīvējies. Viņš viss ir tīts un tīts, tur nav nekāds cietums vidū, tāds veselais cietums, tāds nemaz nav. Tā, šitik tālu mēs esam tikuši. Kas te vēl? Vēl, kā vienīgi? Izvalkam ārā. Mīlīši, es tēju nopirku. Šitādu burku. Garšo tikpat labi, kā no mājām paņemtā. Baismīgi lielā burka, bet mazāk melnā tēja, es nevarēju saprast, kur ir nauda, tāpēc nopirku lielu. Un tagad mēs, kā vienmēr, uzlējam kārtīgi eļļa virsū. Eļļa ir zelta lieta. Pudeli tuliņ būs cauri. Man tur kāds zvana. Pudeli tuliņ būs cauri, mīlīši, man jāiet, man kāds zvana, tas ir brīnum. Es esmu atpakaļ. Tas bija mans arābu kolēģis, ar kuru mēs šodien kopā strādājam un rītā atkal strādāsim. Nevarēja atrast, kur ir atmiņas karta viņam palikusi, kurā es kopēju kaut kādus datus iekšu. Tā, eļļu es uzlēju virsū, es nepateicu, ka lai es ieiet pareizā dzīves ritmā un režīmā, tad es šodien atkal noskrēju savus 3, bišķi vairāk kādus 4 kilometrus. Tas tā, lai labāk miegs nāk. Un tagad es paēdīšu, iedzeršu tēju, kādu brīdi pastrādāšu un centīšos baigi normālā laikā aiziet gulēt. Šitie nav pipari, kuras daru virsū. Tie ir tāda saldie pipari, par tiem jau es stāstīju. Smaržīgie pipari, nevis saldīgs. Smaržīgie. Es domāju, ka ar to ir pietiks. Te man vēl ir mimmas ķiplociņi, bet tos es tā kā pie salātiem klāt nelikšu. Es biju sīpols domājis vēl likt, bet nē, es neko nepieliku. Šitos es vakar ēdu. Ļoti viegli apceps kopā ar olu, gaļu, līdzpaņemto, žāvēto gaļu. Tāds man vakardien tāds pusdienēdiens. Protams, ir vēl viena neatņemama sastāvdaļa, kas ir tā kā man bāzes uzturs. Tas ir, lūk, šoreiz es nopirku zaļas olīvas. Pasēm jau nopirku, tāpēc viss ir izēsts. Un arī kaut kādas lībieši vai libānas vai kaut kādas tādas. Viņas tādas interesantas, viņas ir tā kā caur tādu rulli izlaistas un tās ogas ir tādas saspiestas. Un vienai tad bija kauliņš drusku saspieties. Bet, vispār viņas tā vienkārši. Ar kauliņiem noteikti. Man liekas, es bez kauliņiem te neesmu redzējis. Mīlīši. Brauciet šur. Man tiešām gribas ēst. Vat šitie garšīgi arī būs. Labi, čau!